Rīt Lāčplēša diena. Jā. Un Nacionālā kinofestivāla Lielais Kristaps ietvaros tiks pirmizrādīta režisora Andreja Verhovstinska dokumentālā filma Lidija. Klātesot arī filmas varonei, pazīstamai disidentei Lidijai Lasmanai Deroņinai. Filma tapusi Latvijas valsts 100-gadas programmas ietvaros un mums studijā pievienojušies filmas režisors Andrejs Verhovstinskis un scenārija līdzautori Henrieta Verhovstinska. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka šorīt esat kopā ar mums. Es saprotu, ka radošā dzīve dun. Bet par filmu runājot, jūs esat paši šķiet teikuši, ka filma Lidija ir jūsu studijai īpašs projekts un tā stāsta par Lidijas Lasmanas Deroņinas vissmagākajos pārbaudījumos iegūto pieredzi rūdīto raksturu, un tā ir uzņemta 30 minūšu tūplānā. 35 minūšu, ja precīzi. Cik tas vispār ir iespējams, to esenci 35 minūtēs šādā formātā tā kā izdabūt no tā materiāla? Jā, tas bija tāds ļoti liels pārbaudījums mums, bet tā kā man bija ienākusi tā doma prātā par šo, par šiem nosauksim tos par kinoformas meklējumiem, ka es to gribēju tiešām realizēt vienā kadrā. Līdz ar to, protams, bija šīs te šķēres, ka no vienas puses ir Lidijas mūžai tiešām ļoti, ļoti daudz dažādu dramatisku notikumu, kurus gribās parādīt un par kuriem gribās runāt. Un tāpat laikā ir tas, ka cik vienā kadrā tu vari atļauties garu filmu veidot, tas bija ļoti sarežģīti. Jā. Bet izdevās, jums rezultāts, ko jūs sakat par rezultātu? Lai lemj skatītāji. Man liekas, ka izdevās, bet... Tīri tehniski, kā jums tas izdevās? Vai varat atklāt? Tas nozīmē spoilerēt filmu, jo patiesībā bez šī tūplāna filmā ir samērā maz kas. Un līdz ar to bet es gribu teikt, ka man patīkam pārsteidz Lidijas Lasmanas Deroņinas, viņas tomēr 92 gadu vecumā, liela atļaušanās vispār šādiem piedzīvojumiem parakstīties, jo tas bez šaubām bija piedzīvojums. Jo viņai bija jāveic dažādas arī fiziskas lietas, kas varbūt parasti kundzēm šādā vecumā nav ierastas. Un viņa parakstījās uz to kā tāds kārtīgs piedzīvojuma meklētājs. Lidijas mūžs ir bijis tiešām neiedomājumiem pārbaudījumiem pilns. 14 nebrīvas gada kopumā. Kas jūsos pašos palika visspilgtāk atmiņā no tā viņas dzīves stāsta? Kas satriec visvairāk? Ne, tur tiešām ir vesela rinda dažādu notikumu, kas, nezinu, sāksim ar to, ka viņas bērnības draudzene un sola biedrene bija ebrejiet un attiecīgi holokausta laikā tika nošauta ar visu ģimeni. Tad pirmā padomju okupācija, kas attiecīgi arī tiešā veidā varbūt tik ļoti neskāra tieši Lidijas ģimeni, bet skāra kaimiņus, kur tika izvestas ģimenes, jā, tad attiecīgi atkal otrāt. Padomju armijas okupācijā, kad Lidija dzīvoja Kurzemes katlā ar ģimeni, un pie viņiem bija vesels, ļoti daudz bēgļu dzīvoja visās šajās mājās. Jā. Un tad 9. maijā pēc uzvaras dienas svinībām padomju armija ienāca, un tas bija trīs diezgan lielu šausmu dienas Kurzemē, ko visu Lidija un viņa ģimene izdzīvoja. Lidijas nesalaužamais gars, vai jums pašiem, vai jūs atradāt atbildi, no kurienes tas nāk? Es domāju, ka viņas gadījumā ļoti liela nozīme ir tam, ka viņa ir ticīgs cilvēks, un nevis tādā dogmatiskā nozīmē, bet no sirds, viņa tic Dievam un paļaujas uz to. Tas ir pirmais droši vien, un otrs ir tas, ka tas ētiskais kodols, kas ir ielikts caur ģimeni, jo es esmu sapratusi, ka tajā pirmās Latvijas laikā, tad pirmskara Latvijas laikā, ģimeni cilvēkiem deva tādu pamatu, kādu iespējams mūsu laikā skrienot nepārtraukt un ņemoties, mēs vairs nespējam. Par mūsu laiku runājot, nav noslēpums, ļoti daudz dažādas gaušanās, dažādas kritikas, ko pati Lidija saka. Vai mēs novērtējam šo mūsu laiku? Es gribēju tieši teikt, jā, ka patriotismu nedēļas ietvaros, ka Lidija ir cilvēks, kura, protams, redzot visus tos trūkumus, kas arī mūsu valstī ir bez šaubām, ka viņa nepārtraukt uzsver, cik tas ir liels sasniegums, ka mums ir šī brīvā valsts un ka viņa par to ārkārtīgi priecājas.
Mēs zinām, ka viņa atteicās no trīs zvaigžņu ordeņa, tāpēc, ka to viņai pasniedz kopā vienlaikus ar cilvēkiem, kuri strādājuši čekā vai sadarbojušies ar čeku. Un viņai tas bija nosacījums, kāpēc viņa atteicās no šī ordeņa, bet vienlaikus viņa nekad nav lamājusi brīvo Latvijas valsti. Un ir bijis par to ļoti priecīgi. Mēs viņu sastopam ļoti daudzos kultūras notikumos. Viņa apmeklē operas un koncertus un ļoti aktīvi pie tā. Un izbauda to. Savukārt, ko es gribēju vēl pateikt, ka mums ir projekts, kurš ietver ne tikai filmu, bet mums ir, nosauksim to par multimediālu projektu, kur mēs aicinām arī studentus un skolniekus veidot 3 līdz 5 minūšu garas filmiņas un tādējādi veidot Latvijas vizuālo kultūru vēsturi. Nezinu, ja Krišāns Barons vārds kādreiz tautas dziesmas, tad mēs tagad aicinām veidot šo vizuālo Bet, kultūru vēsturi. Bet piebildi, ka tas ir vienā kadrā. Tur jā. Ir kā šajā funkties. Projektā var piedalīties? Kur jāsūt video? Kur noteikumi? Tur ir vienkārši jāieguglē projekts Lidija un tad visu var atrast. Nē, bet principā mēs jau ar studentiem mēs jau esam tikušies Latvijas kultūras akadēmijā, Risebā, Stradiņu universitātē un uz skolām. Tieši tāpat mēs ejam rādam filmu un aicinām skolniekus piedalīties ar savām filmām, ar saviem stāstiem par dzimtu, par Latviju, par arī pat tīri varbūt sadzīviskām lietām, bet caur to arī atklājas mūsu vēsturi. Tad rīt filmā Lielā Krista pieturos demonstrēta vai tiks radīta arī visā Latvijā? Tā doma ir. Nē, nu droši vien arī televīzijā kādā brīdī būs, bet tas mūsu lielākais akcents tiešām ir uz skolām iet, rādīt, runāt par to. Jā, un, Henriet, es saprotu, ka arī vēl viens liels notikums. Jau šovakar. Jā, šovakar Lipkas muzejā Genādija Ostrovska izrāda persiešu valodas stundas, arī par sarežģītām otrā pasaules kara tēmām, par poļu ebreju rakstnieku Bruno Šulcu un viņa, nosauksim to tā, piedzīvojumiem Birkenaus nometnē. Tad svētku nedēļas ieskaņa noteikti arī ir tas laiks, kad runāt par vēsturiski ļoti zīmīgiem notikumiem.